Tāpēc, ka mums vējš no turienes būs pretī tieši. Nē, iet turienes. Šitas jau nebrauc tik ātri vai iet turienes. Jā, jā, bet viņš ir fāniņā, tur tikai praktiski rūt. Bet patīkam rūt. Cik tas ir? Gandrīz 20 metri šis Kaut kāda, es nezinu, tur jāsmas kapī. Kaut kāda pāris cilvēku līdz. Jā, bet jūs nāk tiešām nāk slīvās gulēt, kur tad ar tēku? Mājiņas ir vairāk kapteiņi. Varētu nomājīties. Bet nevar ielikt tēku un vienkārši gulēt? Nē, var, tā var. Ja zird kaut kāda droša vieta? Ja dziļums atdaļ, protams. A, cik tas ir dziļums atdaļ? Nu, teiksim, atkarīgs no ēnkura tētas garumu, ja dziļums ir teiksim. Mēs